Sveicināti skatītāji, sveicināti klausītāji, ciklā, kas veltīts Jēzus brīnumiem. Mani sauc Ģirds Rozners, un es priecājos, ka mans šīs reizes sarunbiedrs ir mācītājs Viesturs Reķis. Sveicināti! Jā, mums šajā reizē uzmanība pievērsta Mateja evaņģēlija 9. Nodaļai, un šeit pavisam tikai trīs panti, kur ir kāds brīnumains notikums aprakstīts. Kad tie gāja ārā, pie Jēzus atveda kādu mēmu un dēmonu apsēstu cilvēku. Un kad dēmons bija izdzīts, mēmais sāka runāt. Tad ļaudis brīnījās un sacīja, nekas tam līdzīgs Izraēlā vēl nekad nav redzēts. Bet farizei runāja, viņš izdzen dēmonus ar dēmonu valdnieka palīdzību. Nu tā trīs panti Mateja 9. Nodaļā, un kā jau mēs iepriekšējā reizē secinājām, ka šī te 9. Nodaļa, kā Matejā ir šī kalns vētru aprakstīta no 5. Līdz 7. Nodaļai, un tad, kad nonāk Jēzus no kalna lejā un beidzis ir runāt savu svētrunu, viņš nonāk pie cilvēkiem, un te ir 9. Un arī 8. Nodaļa ir nu, piesātināt un pārsātināt ar to, kā Jēzus dziedina vienu, otru, trešo, un tur ir ne tikai dziedināšana, tur ir arī augšām celt tie kādu meitenīti, un nu, notiek ļoti intensīva darbošanās. Mm-hmm. Un es gribēju tev uzdot jautājumu, jo es tev tādu jautājumu vēl tādu vispārīgi nesu jautājis. Kā tu saproti, nu, kāpēc Jēzus vispār izvēlējās šādu te darbības veidu, ka viņš darīja brīnums un dziedināja, un tik daudz tas mums ir pastāstīts. Vai tu saskati tam kādu iemeslu? Iemeslu? Nu, protams, es redzu to, ko es redzu un varu saskatīt. Es nezinu, vai tā ir absolūta patiesība vai kas labāko atbildi jau dot Jēzus, bet ja mēs skatāmies, un no vienas puses Jēzus ir Mesija, Dievs sūtītais glābējs. Mm-hmm. Jau no vecās derības laikiem ar praviešiem, ja mēs lasām, mēs redzam, Mesija nāk ar zinām misiju, un tajā ir ietverti elementi, arī dziedināšana, mm-hmm. atbrīvošana no važām, no cietumiem, mm-hmm. tātad dzīves pilnīgi izmaiņa. Mm-hmm. Ne? Jūda sagaidīja Mesiju citā dimensijā, tātad kā ķēniņa, karvadoni, kas ved atbrīvošanas cīņas, dod autonomiju, atkal ieceļ ekonomiku izlabo un tādā plāksnē. Tā ir viena puse. Otra, ar brīnumiem. Šeit mēs redzam dievišķā spēka izpausmi, kas vienmēr visur un šur tur Jānis rakst un vēl citi, ka Jēzus to darīja, lai cilvēki pēc tam varētu ticēt. Mm-hmm. Ir ticības moments. Un divām pusēm kaut kur mēs redzam, ka ticība ir svarīgi, lai brīnums notiktu, un otrs ir, ja brīnums ir noticis, kādu tas var aizvest pie ticības. Ne viss, bet kādu var. Tātad es šeit redzētu no savas puses, ka tas ir uz ticību orientēts. Jēzus māca šo ticību, un otrs rāda, ka Dievu valstība, jeb Dievu žēlastība apgriež otrādi cilvēku sistēmu. Mhm. Nu, man reizēm ir tāda sajūta, gan, jā, tie vārdi, ja jūs zīmes un brīnumus neredzat, jūs neticat, no vienas puses tā kā izskan kā tāda Jēzus darbības programma, ja, kas kaut kur atsaucas tajā mesiāniskajā sūtībā, kas ir vecā derībā teiks pa Mesiju, bet no otras puses man kaut kur vienmēr ir tāda sajūta, ka šajos vārdos Kristus izsaka tādu nelielu sarūktinājumu, ka diemžēl, ka tā ir, ka bez tām zīmēm un brīnumiem jūs nespējat ticēt. Nē, nu tas ir, es domāju, visos laikos ir bijuši cilvēki, kas meklē kaut ko ekstraordināru, kaut ko pāriem, dabiskajam ejošu, un tad sako skatās, un kamēr notiek, kaut kas viņi ir Seko lielākam brīnumam, meklē, nāk kāds līdz. Tas pārmetums, ko tu pieminēji, tas ir gadījumā arī, kur viens Heroda galminieks lūdz savu dziedināšanu, bet Jēzus to nesaka viņam, bet saka tiem apkārtiem. Tur tieši ir tas, ko tu saki tiem reliģiskajiem līderiem visu. Jūs meklējat tik ilgi, jūs vēl tur vienu daļu turaties līdz, kamēr iedod maizi, kamēr izdziedina, viss ir labi. Kā tas nav? Puh,
jums pazūd. Tāpēc es, manuprāt, arī ir tas, ka vienu daļu šie brīnumi, kā Jēzus to darīja, arī aizved pie ticības, jo pieminētais jau cilvēks, kur dēlu dziedināja, kļūt ticīgs, visu viņu nams, pēc tam viņš kļūst par vienu no Antiohas draudzes, nu, domājums vadītājiem, pēc tekstiem varam saskatīt, tāpat citur, kur notiek šī saskaršanās, bet ir vesela rinda, kuri tieši otrād, kā tavas lasītajā fragmentā, mēs redzam, nu, pilnīgi pretēji darbību notiek. Vai ne brīnums? Mm-hmm. Bet es te redzētu arī, ka viss šī Jēzus brīnuma darīšana, jā, viens ir Dieva žēlastība cilvēkiem konkrētiem izpaužās. Otrs ir šis ticība. Trešais rāda, ka mūsu cilvēki iedomātā vērtība un šī sistēma, mūsu gradēšana ir pilnīgi aplama. Matejs, tu lasīji tagad 9. nodaļu, faktiski... Jā, nu pievērsīsimies. Jā, tad trīs pēc kārts it kā... Mm-hmm. Zināšana brīnuma, bet kas tie ir visi cilvēki, tur ir gan tā sieviete, nešķīst, tie ir nepieņemami sabiedrībai cilvēki. Mm. Tie ir, kas pēc rabīna, pēc farizēja rakstu mācītāju uzskaitījumi ir ārpus sistēmas, nešķīsti. Mm-hmm. Tie nevar būt šķīsti. Viņi ir ārā. Mm-hmm. Arī šis te ir dēmona apsēsts, ir Mēs īsti nezinām, viņš tikai nevarēja runāt, iespējām, kur mēms vai kas. Jā, bet cik pamatot ir, kad mēs mēm cilvēku nosaucam par dēmonu apsēstību? Nē, es domāju, šis ir konkrēts gadījums. Arī Mateja 12. Nodaļā arī nāk tas vēlreiz, tas, ka tas ir dēmonu apsēsts, jo šeit tas ordināli teksts nedaudz ietver sevi to eksorcismu un valodu un to dēmonu klātbūtni. Tāpēc arī šis tev lasītā teksta noslēgums ir ar zināmu tā dīvainu pieskaņu no mūsu puses, mēs skatītos. Mm-hmm. Ne? Bija droši vien cilvēki, kur bija slimi vai kas, kuras neklasificēja šajā jomā, bet šis gadījums ir, nu, vismaz Matejs viņi ir tā atspoguļojis. Jā, nu, interesanti, ka šajos trīs pāntos galīgi nav uzmanība pievērst pašam Kristum, ja? Mm-hmm. Tikai pateikt vārdu, ka pie viņa pieveda kādu mēlu, dēmonu apsēstu vīru. Un it kā prasās, ka šeit būtu kaut kādi panti, kur būtu teikts, ko Jēzus viņu darīja, vai viņš viņam kaut ko teica, vai viņš viņam ko pajautāja, vai viņš viņam kaut ko izdarīja, pieskārās kaut kā. Nekas te nav teikts. Uzreiz ir tāds jau tā ātri pāriet pie tā fakta, un kad dēmons bija izdzīsts, mēmais sāka runāt. Jā, nu, te par to darbību varētu, nu, Bībeles pētnieks saka, tie teksti runā līdzīgi kā citās vietās, kur Jēzus apsauc dēmonus, jeb saka, viņiem aiziet. Mm-hmm. Tātad, ja tas ir ļaunais gars, kāds dēmons, tad viņš tiek uzrunāts un izsūtīts ārā. Viņa, kā sakot, īpašuma tiesības tiek apstrīdēts, atņemts šis cilvēks, viņš tiek aizsūtīts. Bet atkal, mēs jau nezinām precīzi, kā tas ir. Tas ir no šīs te... Bet fakts ir, jā, kā tu sacīji, tad ir... Tas nav kaut kur klusumā un vietā. Tur ir vesels bars ar cilvēkiem, kuri saka, ko? Tu lasīji, ka Nekas, tādas lietas ļaudis brīnījās. Un sacīja, loģiski, ja tas ir... Nu, parasti jau ne tikai nevarēja runāt, dzirdēt, arī jau būtu brīnums iespējams, ka viņš arī bija kā dēmona apsēstie, ka viņš varbūt tur arī kaut kādas manipulācijas vai ko darīja, vai. Mm-hmm. Bija, vai ne? Viņi redz izmaiņu. Viņi saka, klau, tādas lietas Izraēlā vēl nekad nav notikušas. Un tur ir arī autoritātes, kas to redz. Un tad iedomājas, tu esi autoritāte. Farizeji, rakstmācītāji, reliģiski vadītāji, viņa draudzes vadītāji, Plus pīlāri. Plusējušā nopietnā klātbūtne. Nopietnā klātbūtne. Tagad tavs ganām pūks, tava draudze saka, mūsē to nevar, skaties, kaut kas tāds nav noticis. Jā, tāds pārmetums gan rīzē viņam sanāk. Nu, tieši tā, nu, varētu sanākt, vai ne? Jūsu laikā nekas tāds nav noticis. Kaut kas tāds nav bijis, un tad loģiski ir jāsāk meklēt kaut kāda ir cilvēciskā loģika. Kā mēs rīkojamies? Droši vien grēcīgās dabas rezultāts. Ja es saņemu kādu aizrādījumu, norādījumu tiešu vai netiešu, es sāku taisnoties. Jā. Es meklēju, kāpēc un kur. Man nav argumenti. Šis Jēzus vienkārši cilvēks kaut kur mēs nojautam.
Lielas lietas notiek. Šis jau nav vienīgais brīnums, tas noslēdzošais. Pirms tam tur aklī atdarīt, tur šī sieviete dziedināt un tā tālāk tur iepriekš meitenīt pamodināt un no mirušiem kapitāli izmaiņa, cilvēkiem iedot jauna dzīve, faktiski. Jēzus ir iedevis jaunu dzīvi un par to šie cilvēki saka, kaut kas tāds nenotiek. Mūsu šī te reliģija nevar iedot un tie vadītāji jaunu dzīvi. Un tad ir jāsāk man meklēt Attaisnot. Kāpēc? Attaisnots. Jā. Un viņi saka, paga, pilsoņu mīļie. Te notiek dēmonu izdzīšana. Nu, kurš tā var vienkārši ar dēmonus izdzīt? Ja ne viņu šefs. Tas notiek ar ļauno garu virsnieka valdnieku. Palīdzību. Valdnieku. Vai ne? Tur tā tad šis ir aģents, kurš sarunājas un tāpēc notiek brīnums. Par ko tad jūs te brīnaties? Jo 12. Nodaļā, droši vien jūs runāsiet vai lasīsiet tā, tur vēl vairāk izgaismot to, tur vēl konkrētāk šī apsūdzība par ļauno garu, sadarbība ar ļauniem gariem un pēc tam nāk, kad viņi meklēja jau notiesāt un tas ir viens no argumentiem. Vai ne? Bet tas ir arī mums, droši vien, nu mēs kaut ko tādu atteikt, ej, varbūt kaut kas nešķīst, un ej, tu zini, mūsu kā sakot, doktrīnā nav tas iekšā, mēs tā neesam redzējuši, tie, kas to dara, tie to dara, ne ar tiem spēkiem. Mēs nezinām, vai ne? Bet tas ir kaut kur laikam arī, tā jau tāda, varbūt reliģiskā kontekstam raksturīga domāšana, vai ne? Jo te notiek tāda, kā mēs sakam, tāds vārds demonizēšana, ja? Jā. Jēzus tiek demonizēts, viņš tiek padarīts par ļaunu, ja, ka viņš tagad ir nevis Dieva spēkā darbojas, bet vēlna spēkā. Un kāpēc? Jā. Tāpēc, ka tas, ko viņš dara un tas, ko cilvēki runā, īsti nesaskan ar to, kā mēs lietas redzam un saprotam un vispār mēs saklausam tajā pārmetumu. Tas tā varētu būt. Un droši vien jau, es nevaru laikam sev arī izslēgt, varētu būt arī, kad man kāds, kas man liekas nav, nu kā tāds cilvēks varētu būt Dievu pieņemts, izmainīts, notiek izmaiņa, manī droši vien arī ir kaut kāda skepsis uz kādu laiku, un es varētu aizdomīgi skatīties, bet te ir tas, jo tas Jēzus brīnums, kā tu sākumā sacīji, vai ne, viņš ved pie ticības vienu daļu, un otrs, viņš iedod jaunu pasauli, jo ko tad Dievu valstība jau ir tā izmaiņa, un ko tad Dievs rāda Jēzus šiem cilvēkiem, kad viņš staigais starp viņiem, ka var būt citādi. Nekā mūsu iezīmētā reliģija, tu izdari, jo Jēzus saka, žēlastība ir labāk par upuri. Arī šeit, šī nodaļā, viņš piemin. Vai ne, jūs upuri, jūs sistēma, Dievam nav tas primārais. Mums tas šķiet, es esmu nokārtojis, Dievam jābūt ir ekstrēmists priecīgam, vai ne? Es to esmu nomaksājis, es sēžu baznīcājis, vai ne, klusu mierīgi. Tur aprunāju kādu vai ko uzrādu grēku, kā man liktos, vai ne, un es te tiesāju un strādāju. Viņš saka, žēlastība ir labāk par upuri. Dievs parāda žēlastību, un šeit ir žēlastība. Jā. Vienam galīgi noraidītam no sabiedrības ārā, dēmona apsēsts, kurš grib ar tādu, nu viņam bija vēl kādi draugi vai paziņas vai radinieki, kas viņu atveda. Jā, nu es nezinu, man šķiet, ka šī ir tādi ļoti svarīgi vārdi, kas spēr tādu pirmo soli vispār tajā, kas notiek, ka Jēzus tā kopumā ņemot evaņģēlī gaismā. Tas tāds pirmais solis tajā gājienā uz viņu nāvi, ja? Jo Jā. Patiesībā, kas šeit notiek? Šeit notiek Kristus tāda padarīšana pa dēmoni. Ja? Un, protams, ka cilvēciski tā ir, ka pietiekoši daudz atkārtojat šādas atziņas, daudz tam sāk ticēt un tiešām tā arī domāt. Un ar to arī var izskaidrot vēlāk pūļa reakcija, ja, kas bija par to, lai Kristus it krustā, vai ne? Un tā ka tas pirmais solis, mēs varētu teikt, ir vispirms nosaukt kaut ko par dēmonisku. Nākošais solis jau ir Ja Dievs stāv pretī vēlnam, tā tad Dievprāts ir, ka mēs tos, kas ir ar vēlnu, novācam. Jā, jo šeit ir savu veidu viens no sākotnējiem variantiem, jeb viens no konspirāciju teoriju piemēriem. Nu, viss, paklausaties, tur dēmoni strādā, šis cilvēks. Nāk no turienes. Tanī pat laikā šie brīnumi, kas iepriekš un šeit Matejs, ko rāda, ka ticība atver tev ceļu pie Dieva, tā iedod izmaiņu. Ticība, kas aug, ka tu
ka tu saņem pēc savas ticības un atkal netiek mērīts ar kilogramiem vai gramiem, bet kā tu audz, ka tu var iesākt kaut ar mazumiņu. Šim cilvēkam neprast, neko viņš ir kurlmēms. Jēzus vienkārši apsauc demonu, izdzen viņu ārā. Un tad viņš sāk runāt, un tad viņš sāk dzīvot jaunu dzīvi. Vai ne? Un tad viņi pat laikā, lai priecātos par to un teikt, o, vai ne, priecājums, mēs pasakām, ne, atkal. Kāpēc? Jo cilvēks nav galvenais. Es esmu, mana sistēma ir galvenā. Man ir jāapliecinās. Ko cilvēki padomās par mani? Jā, nu interesanti, mums laiks noslēdzās, bet jā, šis te gadījums īstenībā noslēdz šo te intensīvo dziedināšanas sēriju, kas seko kalnu svētrunai. Un kaut kur acīm redzot, tur ir tā noslēdzošās domas ideja iekšā pateikt, ka tauta bija sajūsmā, bet farizeji un autoritātes reliģiskās nosauc to par demonisku darbošanos. Jā, jo ja tā ir pretī viņa. Nē, Jēzus neapturē. Kāpēc? Jo tā sagrāva sistēmu. Tā sagrāva sistēmu, izdara to, Dievs priecīgs. Šeit Jēzus parāda, ka ticība atver tev to Dievu valstību. Ticība ir tā, kas savieno tev ar Dievu. Jā, un tā arī tālāk tur pāntā ir redzams, ja, ka Jēzus tas neapturēja, un redzēdams ļaužu pūli, viņš iežālojas par tiem, jo tie bija novārguši un pamesti kā avis, kurām nav gana, un tā, atkal ir avis, kurām nav gana Jēzus skatījumā, tātad farizeji viņa jā, skatījumā nu, tālāk, ja mēs pētītu tevi, viņš saka, darētie gani un tā tālāk. Nu, paldies, Viestru, par šo sarunu, paldies ka mēs varējām izskatīt arī šo skaisto īso fragmentiņu. Paldies arī skatītājiem un klausītājiem, ka mūs sekojat. Mani sauc Ģirds Rozners un tiksimies atkal nākošajās reizēs. Paldies, ka bijāt kopā ar mums un skatījāties šo pārraidi. Ja jums tā patika, atzīmējiet, ka jums tā patika, variet rakstīt savus komentārus un ieteikt to saviem draugiem.